Viena no šodien apbalvotajām ir arī balvu novada Baltinavas vidusskolas latviešu valodas un literatūras skolotāja novada pētniece Valentīna Kaša. Skolotājas darba stāžs ir vairāk nekā 40 gadu. Paralēli daudz laika viņa veltījusi savam hobijam – dzimtā novada vēstures izpētē, stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Būt par pedagogu ir mans dzīves aicinājums, un citā amatā sevi neredzu. Tā par profesijas izvēli saka skolotāja Valentīna Kaša. Šobrīd Valentīna ir latviešu valodas un literatūras skolotāja pamatskolas klasēs Balvu novada Baltinavas vidusskolā. Pirms tam darba gaitas ritēja Briežu ciema pamatskolā un Stacijas pamatskolā. Šis ir jau 42. Gads, kopš skolotāja Valentīna Kaša stāv klases priekšā. Man ļoti pateikt darbs ar bērniem, ja nu tikai būtu iedzīgs kompetenču projekts un ja nu būtu mocību leidzekļi, kuru munā priekšmetā varbūt ir 10%, ja kaut kas ir, ja vūst pārējais ir atbilstūši sasnādzamajiem rezultātiem jomeklē pašam, to pēc nereti darba dīna beidzos vēlu pēc pusnaktiem. Līdz tek uz skolēnu mācīšanai, Valentīna Kaša daudz laika velta dzimtā Balvu novada vēstures pētīšanā. Tas esot hobijs, kas aizsākās jau skolnieces vecumā un kas vainagojas ar divām izdotām grāmatām – Latvijas neatkarības atjaunošanas svētku nedēļā. Par ieguldīto darbu skolotāju Valentīnu Kašu godināja Baltinavas vidusskolas kolektīvs. Nereti man stokā. Nu, ko tu vaļa tu visu dori? Un kopēc tu tu dori? Es parosti ar pretjautojumu. Saku, jūsīm ir vaļas prīks? Daudzi plašoks darba lauks bija tīši pēc 91. Gada, kad Latvija atkuva savu neatkarību. Tod tik atvērti arhīvi, un tod es ieraudzēju citu viesturi, todu, ko du mūsīm školā namocēja. Un īsoku ar represietu lītom. Valentīna Kaša ir arī starp tām 104 personām, kas šodien saņem augstāko Latvijas valsts apbalvojumu – atzinības krustu. Apbalvojumam skolotāju pieteikusi kolēģe, Baltinavas vidusskolas direktora vietniece, tā sagādājot negaidītu pārsteigumu un pamatīgu šoku. Tad, kad es aizgoju uz postu, un postnīca man dūt viestuli, tādā lielokā aplūksnītie, nu, es saku paļdīs, bet saku, nu, to, ko pašlaik, nu, it ko, ja nu, ko negaidu, jā. Nu, labi, atnocu uz školu, izvalku no sūmas, skatūs, valsts prezidenta kancelējā. Domāju, a kas tagad? Man neko da sakarai prezidenta kancelēju nav. Nu, vat, tad es atvieru, tad es izņemu, tad es ļoti ilgi nevarēju no to uzsācajiektīs. Lielākā motivācija neapstāties mācīt bērniem latviešu valodu un literatūru, gan turpināt izzināt dzimtā novada vēstures līkločus, ir līdzcilvēku, bet jo īpaši ģimenes atbalsts. Tāpēc, ja būtu iespēja pašai kādam piešķirt augstāko valsts apbalvojumu, Valentīna Kaša apbalvotu savu novadnieku, autobusa šoferi Normundu. Nereti bērni izklaidīgi, no, autobusam jo ir prūjām, ko da nav. Normunds īt un visus meklēj, un tad es jām tu ar labvēlīgu smaidiņu soku, Normund, es tev par itu tavu darbu pīškārtu treiz zvaigžņu ordeni. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.